Tad mums ir, mēs esam runājuši par standartiem, par materiāliem, par inženieru komunikācijām, un visu laiku mums ir izskanējusi frāze logi, logi, logi. Nu tad šeit ir tas brīdis, kad logu duru ražotāju asociācijas pārstāvis Ivars Brants. Tā, labdien. Jā, es mēģināšu mazliet pieskarties nu, visiem, kā jau es iepriekš teicu, sasāpējušiem jautājumiem logiem. Jā. Jo šeit izskan, ka logi ir saldais ēdiens, bet faktiski logi ikdienā ļoti daudziem cilvēkiem ir sāpbērns. Es nu, īsumā pieskaršos logu problēmai pie māja renovācijas un siltināšanas. Šeit ar šo plakātu gribēju parādīt to, ka mūsu, teiksim, nu, cik daudz aizplūst siltums caur mūsu ēku norobežošām konstrukcijām. Ir redzams, ka logi stāv pirmā vietā, lai gan viņa platība visā ēka siena konstrukcijā ir samērā neliela, caur viņiem aizplūst vislielākais siltuma daudzums, tie ir 37%. Un es domāju, ka neviens nebūs apmierināts ar sasniegto rezultātu, ja mēs mājas renovācijas rezultātā šos 37% samazināsim par 20%. Tad rezultāts nebūs sasniegts. Ir jāsasniegs daudz labāks, teiksim, rādītājs. Un tādēļ, lai to varētu panākt, ir logu izvēle, ir jāpievērš ļoti, ļoti lielu uzmanību. Nākošo lūdzu. Nevar būt tā kā līdz šim, kad galvenais un vienīgais logu izvēles kritērijs, 90, es atļaušos teikt, 90% gadījumos ir lētākā cena. Es domāju, ka tas arī ir bijis par iemeslu, kā šeit kolēģis no Ventspils teica, ka 90% gadījumos logi ir nepareizi iemontēti. Nu, viņš vēl nepieskārās to, ka arī logi ir zemes kvalitātes. Jo praktiski, nu, ļoti maz, ļoti retos gadījumos tiek iepirkumos un tiek runāts par konkrētiem logu veikspējas raksturlielumiem, kas šitai gadījumā, kā galvenos vajadzētu minēt siltumcaurlaidību, vējslodžu izturību, gaisa caurlaidību, ūdens necaurlaidību, neaizmirstot arī ekoloģisko aspektu, tas ir, lai nesaturētu svinas savienojums, un arī ventilācija. Šie visi veikspējas raksturlielumi ir tiek klasificēti logu standartā un ir iespējams izvēlēties dažādas līmeņus šiem veikspējas raksturlielumiem. Bet, lai to darīt, ir jābūt speciālistam vai arī jāpieaicina speciālistu. Un vēl kas es noteikti ieteiktu, lai izvēle veiktu logu pasūtījumam vai nu iedzīvotāji izvēlēts būvuzrauks vai paši iedzīvotāji pārstāvs kāds, bet nevis celtnieki, lai nenonāk tāda situācija, kad firma, kura siltinās māju, viņa izvēlēsies kādus logus liks. Tas nav pareizi, jo celtnieks nu, nebūs ieinteresēts izvēlēties labākos logus. Viņš būs ieinteresēts, es gribētu teikt, atkal atgriezties pie tā paša vecā, teiksim, principa lētākie logi. Un arī izdarot šo izvēli, vajadzētu tiešām skatīties nedaudz uz priekšu. Ja šodien mūsu būvnormatīvas siltumizolācijas jomā prasa logiem normatīvās siltumizolācijas koeficients 1,8, tad tā, ja es atļaušos teikt, ir vakardien, ja ne aizvakardien. Šodien jau ir normāli, ja izvēles siltumizolācijas koeficienta apmēram 1,3, 1,4, bet pie siltināšanas renovācijas vajadzētu jau skatīties uz 1, 1,2. Šeit kaut kur pavīdēja cipars 0,8, es neatceros, kurš to pieminēja. Jā, tāds ir arī iespējas ir, un teiksim, ja mēs pieņemam, ka tādas ziemas, kāda ir šī gada ziema, ja tādas mums ir, nu, pastāvīgi būs tādas ziemas, tad tiešām vajadzētu skatīties uz šādu siltuma izolācijas koeficientu 0,8, 0,9, bet
to var sasniegt jau nevis ar divu stikla paketēm, bet jau tas iet uz trīs stikla paketēm. Zināms, ka tas izsauc izstrādājumu sadārdzināšanos, bet šeit ir jāveic tīri tehniski ekonomiskai aprēķini, kas ir izdevīgāk. Varbūt tomēr ir izdevīgāk ieguldīt šodien lielāku naudas summu, lai pēc tam turpmākos 15-20 gadus taupītu. Tā. Vēl es gribu tā nākošo slaidu lūdzu. Tālāk pāriesim pie logu montāžas izpildījuma. Vēlreiz atgriežos pie tiem 90% nepareizi montēt logi. Jā, tas ir, bet šeit es domāju, ka ir divi ieguldījumi tam nepareizam montējumam. Pirmais ir lētā cena, pirmo ieguldījumu ir devus, un otro ieguldījumu ir devus tas, ka to montāžu ir veikuši cilvēki, kuri iespējams tomēr nemāk pareizi montēt logus. Viņi māk ielikt logi, jā, logi tur turās, bet ilglaicīgi tas, teiksim, viņi nekalpa montāžu šū, nekalpa pareizi. Un par tām tvaika izolācija un hidroizolācija montāžu šūs putām. Jā, tā ir paredzēt tai pašā Vācijā, tas jau ir sen pierasts pasākums, ka tā tiek veikts, bet Latvijā, diemžēl to uz vienas rokas pirkstiem gandrīz vai saskaitīt gadījumus, kad to izpild. Jo tas izsauc montāžas procesa sadārdzinājumu pat vairāk kā divas reizes. Divas, trīs reizes varētu pat teikt. Bet šeit ir sadārdzinājums ir viena lieta, bet jāstās no otras puses ir iegūms, kad ja mēs nelietojot tvaiku un hidroizolāciju montāžas šū kvalitatīvi kalpo apmēram 1, 2, 3 gadus, ja, pēc tam jau putas ir piesātinājušās ar gaisa mitrumu, ja, un viņi savu siltumizolācijas īpašības zaudē logi izmēra, svārstību dēļ ir zudis kontakts starp siltumizolācijas putām un loga ailu, un tur notiek brīvu gaisa apmaiņas ar pāru un iekšu. Tad, ja mēs lietojam šo tvaika izolāciju, kvalitatīvi šī montāža šū kalpos jau 10 gadus, 15 gadus. Un varbūt, ka tomēr tad ir vērts samaksāt nedaudz vairāk un izpildīt kvalitatīvu logu montāžu. Un arī vēl par otru aspektu, par to, kad logus vajadzētu montēt tomēr speciāli apmācītiem speciālistiem. Tas būtu praktiski obligāts pasākums, ja jūs gribat kvalitatīvu to darbu izpildīt. Un otrs, arī es gribētu, lai mājas, ja iedzīvotāji ir izvēlējušies mājas siltināšanu, tad viņiem vajadzētu būt arī tiešais līgums ar loga ražotājiem. Un loga ražotāji vislabāk varēs arī to darbu paveikt. Vispirms jau pašs logs, viņi varēs, teiksim, iesniegt to pašu ražotāju deklarāciju atbildīgi. Jo pašlaik kas notiek, ja tas loga ražotājs pat tiešo nepiedalās tai mājas renovācijā, ja, renovācijas darbu izpildē, bet logs ir piegādājis kaut kāds starpnieks vai kaut kas tāds, viņš jau nav rakstījis savu deklarāciju. Viņš labākā gadījumā piestādīs loga ražotāju kādu certifikātu vai deklarāciju vispārīgā nozīmē, nevis konkrētajam objektam. Konkrētam objektam deklarācija var dot tikai konkrēts loga ražotājs. Lūdzu, nākošu. Šeit jūs varētu redzēt kā tādu negatīvo piemēru, ja, kā tiek ir iemontējuši logus. Vispirms jau šeit var teikt, ka logi ir izgatavot neatbilstoši izmēru, tad tas izmērs ir kompensēts apakšā, liekot tur kaut kādas paliknes, augšā tur arī liekot vēl putu plāksnes un tā tālāk. Būs problēmas šādi iemontētam logam, vēl nezinu, kāds viņš ir kvalitātes, noteikti tur būs gan kondensāts, gan
visas pārējās problēmas. Nākošo lūdzu. Tā, nu šeit par to ventilāciju, jā, par dažādot, šeit ir nu, arī negatīvs piemērs, ka redzams, ka loga aili ir pelējuma sēnī, tiem vērtsies. Jā, renovējot māju, noteikti vajadzētu arī logos pasūtīt logus ar mikroventilācijas ietaisēm. Tas to vislabāk jau ir pasūtot logus, ja lai logos jau tas ir iebūvēts. Ir firmas, kas piedāvā jau, nu, teiksim, iemontētas speciālas iekārtas, kas nodrošinās kontrolēt noteikt gaisa daudzumu pieplūdu telpā. Šo nevajadzētu jaukt ar ziemas veidināšanas ietaisēm, kas ir kur nodrošina furnitūru logi, ja, tas nodroši vien visi jau zina, ka vienkārši, tas ir vienkārši logu blīvējuma atbrīvošana, ja, bet tā ir veidināšana, tā nav ventilācija. Un ja būs mikroventilācijas ietais izveidots logu blokos, tad nu, šādas situācija dzīvokļos neveidosies. Nu, tā, nākošos. Tā, nu, šeit bija par to kondensātu, to es varbūt tagad nepieskaršos, jo, nu, tā ir tīrā fizika, ja, teiksim, nu, pie attiecīgas temperatūras un attiecīgi mitrums satura, relatīvā mitrums satura gaisā notiks kondensātu veidošanās. Šeit ir, nu, kā piemērs, ja telpā būs 20 grādi, telpā relatīvais mitrums 55%, tad kondensāts veidosies uz virsmu 10,7 grādi. Tas nozīmē, ka tā ir pilnīgi tāda, nu, es varu teikt, temperatūra, kuru var, līdz kurai var pazemināties logi iekšējās virsmas, stikla iekšējās virsmas temperatūra. Bet, lai tāda neveidotos, ir tieši jānodrošina, lai Ar gan siltais gaiss no radiatoriem apskalots stiklu un nenotikt kondensātu veidošanos tālāk. Tā, nu tas arī praktiski ir viss, laikam īsumā, ja ir kaut kādi jautājumi. Pratkums, ir drīkst iespērties ar internetā iesniegtu jautājumu. Te cilvēki man jāpiet jums tuvāk, jo es kliedu savā mikrofonā, kurš vēl nestrādā, tagad strādā. Te internetā kāds klausītājs jau pirms stundas, viņš visu laiku gaidīja jūs, viņš gribēja paprasīt par to montāžu, jūs atbildējāt, bet kāda ir atšķirības ar Latvijā ražotiem un importētiem logiem, vai ir kaut kas jāņem vērā, nocīm redzot tādā pircēja līmenī? Nu, atšķirība. Nu, parasti nu, importētiem logiem es tomēr pastāvu pie uzskata, ka šeit pārsvarā tiek importēti slikts kvalitātes logi. Es negribu teikt, ka, teiksim, atsevišķās valstīs ražo tikai slikts logs, bet es pastāvu pie uzskata, ka nu, importē, nu, kā es saku, mūsu paši bāleliņi. Ja? Tas ir starpnieki, kuri grib nopelnīt uz cenu starpību. Viņi tur lētāk nopērk, šeit nu, pārdod. Viņus neinteresē logi īpašības. Tas ir galvenais, teiksim, moments. Ja? Teiksim, konkrēts logs, bez šaubām arī vēl, vai tam logam ir attiecīgi, teiksim, nu, sertifikācijas dokumenti, ražotāja deklarācija un tā tālāk. Kādi viņi ir, viņi vispār neviens neko nezina. Jo logam A, es vēl gribēju pieskarties pie tā, ka logam ir arī, tā teikt, apslēptie, nu, izmēri, apslēptie lielumi, kur nav redzami. Logam iekšā ir metāla armatūra un arī ir, nu, kā zināms, tur ir vairākas kameras, jā, reāli tur 5 kameras ir arī sieniņu biezums svarīgs. Un tas, kādi jums piedāvā, teiksim, nu, kāda tur armatūra ir iekšā un kādas ir iekšējo sieniņu biezumu, to mēs nevaram redzēt. Un to, teiksim, nu, tas ir, to var garantēt tikai ražotājs. Un ir vēl viena būtiska atšķirība pie vienādas kvalitātes izvēloties Latvijas logus. Mēs savu nauduņu atstājam šeit pat, izvēlētos importētos, aizsūtam viņu projām un viņa pie mums vairs neatnāk. Bet šeit ir jautājums zālē. Man divi īsi jautājumi. Viens, jūs sākumā pieminējāt, ka caur logiem aizplūst 35%.
Pieņemam, ja mēs ieliekam mājā vislabāko logu, kāds Latvijā iespējams, cik procentus mēs samazināsim, tas viens jautājums, otrs jautājums, visi runā, ka logi ir ielikti nekvalitatīvi, tad jautājums vai logu un durvju asociācija nevar izveidot, es nezinu, filmu, bukletu veidā, vienalga kādā veidā, informāciju, kā to darīt pareizi, un lai iedzīvotāji arī var paškontrolēt to. Tā, nu, pirmais jautājums praktiski grūti atbildēt. Ko nozīmē vislabākais logs? Es jau nedaudz pieskāros, ka principā ir iespējams arī logs ar trīs stikla paketēm. Jā, nu, bet tas ir, ja jūs prasiet, cik procenti aizplūdīs, tas arī atkarīgs, cik procenti aizņems tas loga laukums sienas laukumā. Caur logu, nē, nē nu kā kritērijs būs siltumizolācijas koeficients logam. Es saku, ka ideāli būtu ielikt, lai mēs būtu pasargāti arī pret tādām ziemām, kad ir atsevišķās dienās gaisa temperatūra mīnus 25, mīnus 30 grādi, ir 0,8 siltumizolācijas koeficients logam. Vajadzētu uz to iet. Tā, un pa otru jautājumu. Logu un duru ražotāju asociācijas mājaslapā jau ļoti sens ir ievietot, teiksim, rekomendācijas logu un duru montāžai. Izstrādāts viņa asociācijā, tās rekomendācijas tika izstrādāts, man, ja nemaldos, 2001. Gadā, un vēl laika gaitā viņas ir papildināts. Un mēs aicinātu tās ievērot, un vēl ko mēs rekomendējam, teiksim, pasūtītājiem, ja, pirms noslēgt līgumu par logu montāžu, ja, pieprasīt, lai firma, kura to darīs, lai piestāda principālu montāžu schēmu, montāžu aprakstu. Un tad varēs arī kontrolēt, vai konkrētais strādnieks, tas būvuzraugs vai iedzīvotājs, viņš varēs kontrolēt, vai viņi pareizi montē, jo vēl jau nav izslēgts tas, ka tā firmai varbūt tehniskie noteikumi logu montāžai ir izstrādāt pareizi, bet konkrētais strādnieks, nu, viņš strādā tā, kā ir vieglāk viņam. Paldies! Mēs esam pilnīgi pārkāpuši visu laiku robežus, tāpēc mūsu kaimiņi sāk lēnām jaukt nost sienu, ja? Tad mēs viņiem arī to ļausim darīt un apvienojamies atkal kopā ar kaimiņiem, un es saprotu, mums vēl ir kaut kāds oficiāls noslēgums šim visam pasākumam.